Re! Viss ēters ir te! Valdībā šodien vienojusies par jaunu atbalsta pasākumu noteikšanu energoresursu cenu pieauguma samazināšanai aptuveni 422 miljonu eiro vērtībā. Ar šo naudu plānots atbalstīt gan iedzīvotājus, gan uzņēmumus, gan arī vēl citas juridiskās personas, piemēram, zinātniskās institūcijas. Un turpina Ģirts Zvirbulis. Valdība jau iepriekš apstiprinājusi vairākus atbalsta pasākumus energoresursu cenu pieauguma mazināšanai šajā apkuras sezonā, kopumā teju 650 miljonu eiro apmērā. Ar šodien apstiprinātajiem atbalsta mehānismiem summa, kas paredzēta šim mērķim, sasniegs jau 9 ciparu skaitli. Kopīgais valsts atbalsts, lai mēs kā sabiedrību un arī kā ekonomiku varētu pārziemot, ieguldījums ir nedaudz virs 1 miljārda. Tagad aplēst, tas ir apmēram 2,6% no iekšzemes koprodukta, bet mēs šai ziemai tiksim cauri. Atbalsts mājsaimniecībām no šodien lemtā mērķēts trim enerģijas preču grupām – centrālajai apkurei, dabasgāzei un elektrībai. Attiecībā uz apkuri papildus jau iepriekš noteiktajām kompensācijas mehānismam, kas paredz sekt pusi no izmaksām, kas siltumenerģijas tarifos pārsniedz 68 eiro par megavatstundu, tagad valsts kompensēs arī 90% izmaksu, kas pārsniedz 150 eiro par megavatstundu. Atbalsts paredzēts arī tām mājsaimniecībām, kuras apkurē lieto dabasgāzi un kuras to neiegādājas par fiksēto tarifu no Latvijas gāzes. Šis mehānisms paredz cilvēkiem kompensēt summu virs 109 eiro par megavatstundu. Tikmēr atbalstam elektroenerģijai mājsaimniecību gadījumā izvēlēts risinājums, kas mēnesī par zemāku cenu ļaus iegādāties tikai noteiktu apjomu elektrības. Mājsaimniecības savus pirmās 100 kilovatstundas varēs nopirkt par cenu, kas nav lielāka par 16 centiem, un ja būs piegādātājs vai tirgotājs, kas kam ir dārgāk šis te tarifs, tad to daļu arī seks valsts. Arī uzņēmējiem un citām juridiskajām personām, tostarp biedrībām, nodibinājumiem, zinātniskajām institūcijām, sporta būvēm, atbalsts tiks sniegts elektroenerģijas rēķina mazināšanai. Valsts plāno kompensēt pusi no izmaksām par elektrības tarifu, kas ir virs 160 eiro par megavatstundu. Ekonomikas ministre atgādina, valsts atbalsta piešķiršana nenozīmē, ka energoresursus nevajadzētu taupīt. Aicinu vēlreiz taupīt resursus, lietot mazāk un faktiski mainīt savus paradumus, efektivizēties un, protams, arī veikt investīcijas ilgtermiņā, lai nākamajā sezonā mēs visi jau būtu neatkarīgi, enerģētiski drošāki un, protams, arī no valsts puses darīsim visu iespējamo, lai cenu līmenis samazinātos. Lai atbalsts stātos spēkā, tas vēl jāapstiprina Saeimai. To uzņēmumiem un mājsaimniecībām plānots izmaksāt šīs apkuras sezonas laikā no oktobra līdz nākamā gada aprīļa beigām. Nav izslēgts, ja cenas energoresursiem turpinās pieaugt, valsts varētu vēl vairāk paplašināt atbalsta mehānismus. Ģirts Zvirbulis, Kriša Kairis, Latvijas televīzija.